vienkārši piezvanījām uz numuru un galu galā atbrauc skuķis. Pārsteigt un drusku no sākuma. Tādu ilgu laiku var pavadīt ar meitu kopā, kad tas nesanāca varbūt pat citreiz, kad maziņa, kad auga. Man patīk nosmērēties. Man patīk, jo vēlāk, jo man lielāks prieks ir, ka es jau vēlākais. Tu vismaz var redzēt, ka cilvēks strādā. Pēc skursteņu slaucītāju amata brālības datiem Latvijā darbojas 37 skursteņu slaucītāju meistari un 39 zeļi. Dūmrovi mēs tīram ar smalkajiem štokiem. Bieži vien šajā sarakstā uzvārdi atkārtojas. Šis ir amats, kuru ģimenē tēvs nodod dēlam un dzimta to turpina. Ņem uz zilo birsti. Katram skurstenim jau savus izmērs ir. Saimniec, paskatieties, šīberis aizbīdnis kamīnam pievērts. Un tieši tā noticis arī skrīveru pusē. Tur Jānis Andersons, skursteņslaucītājs ar 35 gadu pieredzi, amatā apmācījis savu meitu Līgu. Un tagad Līga Onzula ir vienīgā skursteņslaucītāja Latvijā. Kad bija pusaudze, mēs ar klasi atbraucām ekskursijā, un tur bija tas skatu tornis, kur jākāp augšā. Es nevarēju uzkāpt līdz pašam galam. Ja bija tāda alpīnisma, tā siena. Es arī nevarēju uzkāpt līdz pašam galam, jo man nepatīk, ka es uzreiz zemi redzu. Bet uz jumta es neredzu praktiski. Nu tā, es kaut kur tālāk redzu, tad ir okei. Okay. Līgas tētis Jānis gan šo amatu nav mantojis. Viņš bija ugunsdzēsējs. Toreiz bija profesionālā ugunsdzēsības daļa, tā kā pašlaik ir glābšanas dienas. Un es tur dežūrēju, diennakti strādāju, trīs brīvas. Un tam mani uzrunāja viens vecais no Jauņilgavas, tāds Aleksandrs Zvaigzne. Viņš saka, nu ko tu darīsi tās brīvās dienas? Braucam, piepelnīs kādu klāt, kādu kapeiku. Nāca palīgā, pastiep to lielo puteks sūcēju. Un ar birsti pastrādāt, jā, tā sākās. Tā te tās plāksnes jāņem nost. Kaut kur sūcējs jau iešteps. Labi, paldies. Nu, es audēju īstenībā esmu. Amatnieks, tas pats amatnieks, tikai pārkvalicējos par skursteņu slauķi. Tekstīlī dizaineres izmācījos, bet es praksē tikai strādāju. Tā reāli kaut kā students pieskatīju bērnus, auklīte biju paralēli studijām, ko varēja apvienot ar studijām. Un kaut kā tā pa tiem bērniem man aizgāja arī tās darbs. Rotaļu laukumā strādāju, par auklīti strādāju. Tā aušana kaut kā nebija arī tādu piedāvājumu. Un es kaut kā nejūtu baigu aicinājumu. Bet es nenožēloju, ka es to profesiju apgūvu. Kā lai izmācīties par skursteņu? Jā, iet meistaram līdzi 3 gadi. Tevi tā kā reģistrē arī kā mācekli amatniecības kamerā. Un tev tur jāizpildi tāda dienas grāmata, ar ko tu esi katru dienu tā kā darījis un apguvis. Un tad, jā, pēc 3 gadiem, ja meistars saka un redz, ka ir gatavs, varbūt meistars redz, ka tu jau pēc 2 gadiem esi gatavs, tad arī. Ja tu jau piemēram, tam ir bijusi kaut kāda mūrnieka pieredze, ir tādi kolēģiem mums, vai viņš jau bija kaut kā piehaltūrē par skursteņu slauķi, bet sagribēja oficiāli, lai viņš skaitītos. Un tad virza viņu uz eksāmenu, jā. Skursteņu slauķi brālībā ir valde, 5 kolēģu sastāvā, un tur jāuzrakstē tāds mazs diploma darbs. Pašu lielāko. A šitas jau nav, šitas jau nevieto. Ā, pagājies tagad domāju. Šitas bija tādu ilgu laiku var pavadīt ar meitu kopā, kad tas nesanāca varbūt pat citreiz, kad maziņa, kad auga. Bet tagad jā, tas ir lieliski, jā. Visādi iet, bet grūti nav. Jo viņa ir iemanījusies, viņa var teikt, ka saprot, ļoti liela interese viņa ir komunikabla. Organizētāja. Vispār varam strādāt kopā, nekāda vaina.
Tagad visbiežāk uz jumtiem kāp Līga. Tētis strādā lejā. Tētis diezgan reti kāp, bet nu kāp. Vai reizē, nu tā kā, lai parādītu, ka viņš tomēr var uzkāpt, viņš kāpj. Vai arī grib vienkārši izvēdināt galvu, tad viņš arī uzkāpj. Ejiet jūs pa iekšu strādāt, nu tad viņš grib paelpot svaigu gaisu. Un tad arī pēc bīstamības pakāpes es skatos. Mums ir palīgs. Mums vēl ir arī viens puisis māceklis. Mums ir divi īstenībā palīgi. Un tad es paskatos, nē, uz šitā jumta es tevi nelaidīšu. Nu, es tā kā, nu, vēl viņiem tā pieredze tik maza, un man tā atbildības sajūta tāda, ka es šito es pati. Vai arī, ja ir, piemēram, svešs objekts, tā es labāk tomēr pirmajā reizē izeju pati cauri, un tad es zinu, kas tur ir, un tad tādos uz pazīstamiem mēs laižam viņus augšā. Paskaties, cik smuki. Tā ir skata vien šitā jānāk pasauļoties. Paiešu maliņā. Prātīgi. Tu man prātīgs esi, ja? Labi? Nu, vai nav skaisti? Kad bildi uztaisi? Ir tādi jumti, kur bez sakabēm es nemaz neuzdrošinos kāpt. Jā, ir. Bet, nu, man jau patīk, tas ir uz vienas rokas pirkstiem saskaitāms, kur ir tiešām par skurstenslauķi padomāts. Trepes līdz skurstenim vai jumta lūka, un tu izkāp no tās jumta lūks, un tur vēl ir tāds tā kā plaukts vai nu tāds tā kā, ka tu uzkāp un tu tiec ļoti ērti pie skursta. Tas tiešām uz vienas rokas pirkstiem var saskaidīt, kur tā ir. Labrīt. Vai viss spēkā skurstenslauķi gaidat? Gaidām. Jā, tad mēs tagad, bet 10 minūtēm kādām varētu būt jau. Labi, es tad varu vārdu. Jā, labi, sarunāts. Gaidām, atā. Mēs vienkārši piezvanījām uz numuru un galā atbrauc skuķis. Nu, atbrauc, nu labi, nu, mēs bijām pārsteigti drusku no sākuma. Bet, nu, viņa ļoti labi strādā un mēs braucot prom, ļoti pateicamies viņai, pabrīnījamies un pateicamies, ka viņa ļoti labi strādā. Un... Nu, jau pieraduši, bet, nu, ir pārsteigti, jā. Ir bijis, ka man mašīna kaut kur stāv un uz mašīnas ir numurs. Un cilvēks ieraudzīs to numuru zvana. Es tā, jā, halo. Nu, pilnīgi tāds klusums tā kā tajā otrā pusē. Nu, viņš nebija gaidījis, ka pacels sievieti, jā. Vajadzēja granātu paņemt, mums ir granāta. Īsta granāta. Nē, bet es jau aiziešu uz turieni. Tu nevari nekad zināt, cikos tu beigsi darbu. Tu atbrauc uz tādu nezināmu objektu un tu tur iesprūsti, kā es saku. Mēs te esam iesprūduši. Uzrodās kaut kādas neparedzētas, vai mēs paši atklājam kaut ko neparedzētu, un tad mēs nu, to visu gribam novērst, lai cilvēkam ir droši. Un... Jaunu virvi prasās. Nu, nograuzu, nu, zobi niezēja, nograuzu. Nu tā, te ir jautri. Skurstenos un ventilācijas lūkās Līgai gadījies atrast visu ko, sākot no medainām bišu kārēm līdz kraukļa mazuļiem. Jā. Man patīk ielūrēt skurstenī vienmēr. Pavasarī ir bijis, kad kovārņi, mēs tīram ventilācijas, un kovārnim tur ir olas saperētas ventilācijas kanālos daudz dzīvokļu mājām. Un tad jā, tā viņi piketē. Un tieši šogad pavasarī bija tā izteikti, pirmo reizi tā piedzīvoja, nu, baigi interesanti bija. Un vēl tas kovārns arp, nu, tās olas tur tā kā bija, un viņš tur sēžas tā blakus skursteņa un lamājās, ko mēs tur staigājam gar viņa ligzdu. Tas objekts bija jāpārliek, tā kā jau bija izauguši tie putni. Tas atzīmēja un braucām pēc tam vasarā un vēlreiz tīrijā. Un tad uzlikām sietu pāri, lai viņš vairs nedara tādas blēņas, lai krūmos taisa ligzdas. Viņš ko atrod, tas viss viņam noder kā būvmateriāls. Protams, sākumā viņš samet zarus,
viņš arī viens pats nestrādā, viņš ļoti ātri to ligzdu var sameistrot. Viņam nāk palīgā savi brāļi un māsas, jā. Tad viņš samet tos zarus un tad viņš lido un skatās kāds konču papīrīts, kāda vilciena biļete, ko es pati esmu izvilkusi, kāruma sieriņa iepakojums, cigarešu paciņus es izvilkusi no viņa ligzdes, antenas visādi gabaliņi, drātiņas, vates pikucīši, auduma gabaliņi. Pulkstens, bet diemžēl bez tās iekšiņas, tikai sanāk tā siksniņa un tas apaļais. Tas mums ir, man ir tāda kolekcija izveidota, ko es izvilkusi no kovārņa ligzdām. Taču ar romantiku šim darbam maz sakars. Skursteņas laucītāji uzsver drošību un nereti izdevies novērst lielu nelaimi. Jo mēs jau arī piemēram svešos objektos bērniņos esat paši bijuši. Un te mēs vienmēr arī uzkāpjam, paskatāmies un ir bijis, kad atklājam, kad jāva izbirusi un ķieģels nav un tūl pie koka konstrukcijā. Nu, tas, protams, nav pareizi, ka tur koka konstrukcijas kaut kur tūmā, bet nu, un tad mēs aizmūrējam cieti. Trijās vietās šitā ir bijis. Tagad ir ļoti aktivizējušies, tieši pilsētnieki pērk mājas un taisa vasaras mājiņas ļoti daudz. Un dēļ Covid arī daudzi tajās vasaras mājiņas arī dzīvo. Darbs no mājām un ideāli. Darbs, ne, es neredzu galu arī tas, ka tagad ir tie jaunās centrāla apkuras visādas. Tāpat arī viņas ir jātīra un... Un tāpat arī cilvēkam patīk atstāt arī to veco apkuras ierīci kaut kur. Tas arī jāatstāj. Mēs vienmēr iesakam atstāt vienu vismaz, nedrīkst nolikvidēt visas vecās. Jo, ja nu kaut kas notiek ar elektrību vai, nu, ir jāatstāj tāds rezerves variants. Nu, gribēju iztīrīt. Vienkārši gribēju. Nu, es tā jautāju tāpēc, ka mums ir milzonīgi gara rinda, nežēlīgi gara rinda. Nu, 10. decembri ņemsiet? Protams. Labi, taisa rakstu sarunāts. Šitas mūsu galvenais. Dienā iespējams iztīrīt un pārbaudīt 4-5 objektus. Un sezonas laikā rindā jāgaida 2-3 mēnešus. Mums jau ir tāds prāvs pulciņš tā kā izveidojies, kas jau mēs šogad esam pie viņiem bijis. Pierakstīt mūs jau nākamgad. Tam man jau ir 3 lapas pierakstītas jau nākamgadam. Nopietni, jā. Un šogad, ja pagājušajā gadā mums bija viena lapa, šogad mums ir 3 lapas pierakstītas. Un jau nu, pasaka sev to vēlamo laiku, zina, kad ir atvaļinājums. Tas karotes ļoti reti tagad jālieto, jo tu visi izdara uz putekšūs vai šļūtiņu, visi izsūc ārā. Nu, retos gadījumās, ja tu kaut kur esi kādu līkumiņu, tad tu netiesi klāt, tad tu izvelc karotīti jāmet tā. Iet uz priekšu viss tas. Līgas tētim senčos skursteņas laucītāji nav bijuši. Nu gan sāk izskatīties, ka līgas amats tiks mantots arī nākamajā paaudzē. Man ir 3 bērni. Nu mazākais tā kā saka, ka grib. Nu meita, nu nē, viņai nepatīk tas darbs. Bet viņai patika, kad es viņai bija, viņai patika, kas viņai bija paņēmis līdzi. Un tad mazā vidējais arī ir bijis līdzi, bet man viņš ir tāds... Nu, tāds smalks, tāds. Ne, viņš nav smalks, bet viņš tāds perfekts. Un ja viņš kaut kur kaut ko nosmērēs, viņš tā kā ļoti pārdzīvo. Nu, arī īsti nezinu, kā tur būs. Bet mazais tā kā saka, ka jā. Viņš saka, ka viņš grib par skursteņu smalks kļūt. Viņiem 8 gadi tūlīt būs. Turi. Man patīk. Man patīk nosmērēties. Es nezinu. Man patīk nopiet, jo meldāk, jo man lielāks prieks ir, ka es jau meldākies. Tu vismaz var redzēt, ka cilvēks strādājas. Varbūt, lai tas tomēr būtu pilnīgi droši, tomēr jāpaberzē arī dzentā poga. Jā, tas tāds vecs ticējums no seniem laikiem, jā, kad cilvēki stāsti, jā, ka pieskaroties kurs kursens lauķa pogas, var ievēlēties vēlēšanos un kā meistars saka, 99% ir piepildoties. Laime ir jā, kad skursteņas laucis bijis tavā mājā, un tā ir laime, ka tev ir iztīrīta apkuras ierīce, un tu vari droši sirdi gulēt. Tā ir laime, ka tev, tu esi droši, ka tev jums būs virs galvas.